Veikalā Labais tika investēti 250 000 eiro, un tas ir viens no labākajiem Latvijas pārtikas un nepārtikas veikaliem. Skola celta ap 1869. gadu. Tagad no mazas lauku skolas ir izaugusi viena no lielākajām un labākajām pie Rīgas novada pamatskolām. Ejot uz depo laukumu, blākus Pulkvežu Briežu ielai bija Meliorotaru iela, Nītauras iela, Alūksnes iela, Saulgriežu iela, Vārpas iela, Vaingu iela, Akāciju iela, Jaunā iela un Pūpolu iela. Depo laukums – vieta, kur cilvēki sanāk kopā un vienojas kopīgās sporta aktivitātes. Depo laukumā arī trenējas abas futbola komandas. Un mēs redzam, šeit pie galvenās ielas pievienojas Kadiķu iela. Tagad mēs redzam viesnīcu Livonija. Tā atrodas 5 minūšu pastaigas attālumā no Siguldas centra, kura piedāvā numuriņu ar bezmaksas internetu un stāvvietu. Un pēc tam pievienojas Raunas iela un Parāds iela. Un šeit krustojas ar Gāles ielu. Tad pienāk Valodas iela, Aspazijas iela. Un tā mēs redzam, atrodas veikals Minivesko. Tad pievienojas Gaismas iela, Rasas iela, tad pienāk Rīgas iela un Allaža iela. Šeit mēs redzam tirdzniecības centru Šokolāde, kur atrodas daudzi citi mazi veikaliņi. Tā ir uz Strēlnieka ielas, un tepat pretī ir degvielas uzpildes stacija Circle K, kas atrodas uz Mazās Saules iela. Un šeit ir Pulkvežu Briežu iela, kas krustojas ar šoseju.